Šis ir posms Slokas ielā, kur piektdien tika uzklāts pagaidu asfalts priekš maratona sacensībām. Cik tas maksās un vai nebija labāku variantu? Uz šo jautājumu šodien neviens nav gatavs atbildēt. Es šobrīd esmu lūdzis paskaidrojums izpildu direktoram, ja, kāpēc tā notika, vai tas ir pagaidu asfalts, nav pagaidu asfalts, kāpēc izvēlējā šādu scenāriju, tik vērtētas alternatīvas vai ir tādas alternatīvas un tā tālāk. Rīgas pilsētas izpildu direktors tieši no šodienas devies atvaļinājumā, un viņa pienākuma izpildītājs neko nezina par trases sagatavošanu. Šobrīd es plašāks komentārus sniegt nevaru, kā tikai to, ka es pieprasīju šo attiecīgu informāciju, lai sniegt atbildi uz mēra kundu uzdotiem jautājumiem no iesaistītiem departamentiem un kapitāla sabiedrības. Pašlaik arī neviens nevar pateikt, cik tad šis asfalts maksāja. Kā par atbildīgiem visi pirmo nosauc Rīgas satiksmi, jo pagaidu asfalts uzklāts viņu tramvaja sliežu ceļa būvlaukumā. Rīgas satiksmē norāda, ka par trases sagatavošanu viņi nav bijuši atbildīgi. Kas attiecas uz pasaules čempionātu skriešanā un trases sagatavošanu atbilstošu organizatoru norādījumiem, tad tas gan neietilpst Rīgas satiksmes pasūtījumā un izmaksās. Prasījām visiem, kurus par iesaistītajiem nosaucas Rīgas mērs Vilnis Ķirsis. Rīgas domas satiksmes departaments jeb ārtelpas un mobilitātes departaments interviju atteica. Teica, ka viņiem ar šo projektu nekas nav bijis darāms, norādīja uz sporta departamentu. Tajā arī interviju atteica un atkal norādīja uz Rīgas satiksmi. Un esam nonākuši uz Apli. Neviens no Rīgas domē pakļautībā esošiem nezin par šo asfalta posmu vai vismaz nevēlas atklāt. Mums neoficiāli zināms, ka tā izmaksas ir 12 000 eiro bez pievienotās vērtības nodokļiem un noasfaltēta 500 kvadrātmetru. Dāvids Frenefalds, Ivans Milovs, Olavs Peršvits, Latvijas televīzija.